Cik brīvi runājam seksa valodā? Un vai zināšanas un izpratni par to jauniešu vidū ir pietiekama? Tam šodien pievērsīsies eksperti diskusijā un arī tiek aizsākta plašāka sabiedrības informēšanas kampaņa, lai mazinātu gan infekciju izplatību, gan mazinātu nepilngadīgo grūtniecību un citus riskus. Lai noskaidrotu, cik saprotam, cik precīza un skaidra informācija par seksuālo un reproduktīvo veselību ir reāli pieejama jauniešiem, kuri raduši atbildes meklēt internetā. Mēs uz sarunu esam aicinājuši kampaņas eksperti Ritu Kubaliņu un Veselības ministrijas parlamentāro sekretāru Ilzi Ortvēnu. Labrīt! Labrīt! Es nezinu, es domāju, ka Rita, es vispirms gribētu veicāt. Liekas, ka šajā gadžetu un internetu laikmetā maz kas ir, ko jaunieši varbūt vēl var neuzzināt. Mātei Google'ai vaicājot vai arī vienkārši paši viens otram un nav pārunājuši. Tad kāpēc mums ir svarīgi runāt no kampaņas veidā arī par šiem jautājumiem šeit un tagad? Jo, lai arī šī informācija ļoti plaši pieejama, nevarētu teikt, ka visa šī pieejamā informācija ir uzticama un tā, kas jauniešiem būtu jāzina. Proti, dažāda informācija par seksu, tā skaitā dažādi pornogrāfikas materiāli, ļoti daudz nepatiesas informācijas ir ļoti daudz, un jaunieši arī nav tie, kas paši bieži iet meklēt Google, kā nepalikt stāvoklī, kas tad īsti ir prezervatīvs, vienā jautājumā, par kuriem jaunieši parasti paši interesējās. Līdz ar to ir ļoti svarīgi, ka viņiem līdzās ir kādi pieaugušie vecāki, skolotāji vai citi eksperti, kas viņiem tomēr nodod pa vidu šai visai plašai informācijai arī to, kas viņiem patiešām būtu svarīgākais jāzina par savu veselību un par savu drošību. Teorētiski, nu, noteikti daudz vecāki pieņem skolā, taču māca daudz labas lietas. Skolā noteikti ir jāiemāca būtiskākais arī par reproduktīvo veselību, arī par to pašu izsargāšanos, par to, kā izsargāties no seksuāli transmisīvām saslimšanām. Bet kāda tad īsti ir situācija? Tad māca skolās vai nemāca? Ir lieta tāda, ka šobrīd mēs veselības mācību esam izklēsījuši par dažādiem citiem mācību priekšmetiem. Un katras satur šo mazo daļiņu par to, kas tad ir veselība. Bet ja mēs runājam par reproduktīvo veselību, ja mēs runājam par seksu, tad tā vienmēr ir bijusi un tā ir tabū tēma, par kuru runāt nav viegli. Un bērniem pieaugot ir jāsaprot to, ka tas informācijas gūšanas veids nāk ne tikai pamatā no skolas, bet viņš sāks tomēr ģimenē. Un te ir stāsts par skolas sadarbību ar vecākiem, par vecāku sadarbību ar saviem jauniešiem un par to kopumā drošo pareizo informāciju, kuru mēs varam iegūt caur skolu soli. Varbūt jūs varat minēt kādus piemērus, kādi ir lielākie maldi, ko ir nācies dzirdēt no jauniešiem šajā sakarā? Nu, šāda tāda malda nav mainījušās no laikiem, kad es biju pusaudis par to, kādās situācijās var vai nevar palikt stāvoklī pirmajā reizē, vai par to, ka nu, orālā seksa laikā jau nevar ne ar ko inficēties, ka tas ir ļoti droši izsargāšanos veids, un ļoti daudz citas visādas muļķības. Arī par to, ka bērni arī atrasti kāpostos vai stārčos, kā mēs arī pētījumā secinājām, ka nelielas, bet tomēr daži procenti no vecākiem, teiksim, saviem bērniem ir devuši šo informāciju, jo viņiem varbūt ir trūcis, varbūt pašiem kādas drosmes vai prasmes, tā kā izstāstīt saviem bērniem nu, šo te patiesību par to, kā tad varbūt rodās bērni. Tas stārķu un kāpostu modelis tiešām tādā arī vecāku bērnu periodā vēl tiek eksploatēts. Vai es domāju, nu, tas varbūt sākotnēji kaut kur ar mazajiem runājot, nu, tā kā ne mazam. Ar mazajiem runājot, pēc tam jau šos te izglītības caurumus aizpilda, šo te zināšanu robas aizpilda vienaudži ļoti bieži, vai šis te pats internets. Bet vai tā ir tā informācija, ko vecāki gribētu, nu, tā kā ar ko šeit aizpildīt šie robi, tas jau ir cits jautājums. Ilze, kas būs šajā kampaņā? Kā mums nosaukums tātad, cik brīvi tu runā seksa valodā par veiklu valodu? Ko tad jūs plānojat darīt? Vai mācīt veiklo valodu? Kā runāt, ko runāt vai tos faktus? Kas jāpārunā? Uz ko tad akcents? Akcents tiešām ir uz veiklu valodu. Kā brīvi runāt ar jauniešiem par seksu, par reproduktīvo veselību. Te ir stāsts par vecākiem, stāsts par bērniem, par to, kā brīvi, bez aizspriedumiem, mācēt uzdot jautājumus un brīvi uz viņiem arī atbildēt. Jo ne katra ģimene ir spējīga to izdarīt. Un šeit šīs kampaņas ietvaros mēs piedāvājam izglītošos materiālus, kas ir kino filmiņu veidā jauniešiem. Mēs piedāvājam tādu pat materiālu, kas ir izglītojošais arī vecākiem. Tie ir vizuālie materiāli. Tā ir diskusija, kas šodien pat trijos notiks Fantadromā un būs Facebook mājaslapā redzam tiešsaistē. Tās ir dažādas aktivitātes, kur ir aicināts iesaistīties skolas, kā šīs veiklās valodas veicinātāji, kuri ir uzrunājuši savus pusaudžus un savus vecākus un ir gatavi iesaistīties kampaņā. Tās ir diskusijas ar profesionāļiem. Tas ir ļoti liels, plašs izglītojošs darbs, kas pamatā norisināsies vienu mēnešu garumā, taču aktīvi iesaistītās puses varēs saņemt šo te atbalstu un izglītošanos līdz pat maija mēnesim. Kampaņa vienu mēnešu
mēnešu garumā, bet cik desmit gadus vajadzēs, lai tā valoda kļūst veiklāka, kā jūs lēšat? Jo tas, es domāju, nav tik ātri. Šis ir viens no soļiem. Jā, šis ir viens no soļiem. Un runāt par seksu ar jauniešiem, par viņu veselību, par viņu drošību, par to, lai mums nebūtu nevēlamas jauniešu grūtniecības, lai mums nebūtu negaidītie bērni, bet plānotas grūtniecības, lai mūsu attiecības būtu tās, kas mūs spārno, uzrunā un iedvesmo. Tas, protams, prasa laiku, bet šis ir pirmais solis, un ar kaut ko ir jāsaka. Jā, starp citu, vai jūsu rīcībā ir arī kāda jaunākā statistika par to, kāda ir grūtniecības dati par jauniešiem, kāda ir seksuālā transmisīva slimība, izplatība jauniešu vidū? Paldies Dievam, jāsaka tā, ka nevēlamās grūtniecības jauniešu vidū mums ir samazinājušās, bet tomēr viņām Latvijā ir vieta. Un šī statistika liecina par to, ka parasti šīs grūtniecības noris ģimenēs, kur nav brīvas attiecības, kur nav informācijas, kur nav pieredzes, kā kolēģi jau teica, kur nav izpratnes par to, kādus aizsardzības līdzekļus pareizi mēs lietojam. Un ja mēs runājam par seksuāli transmisīvām slimībām, arī tās jauniešu vidū nav tik ļoti izplatītas, bet tomēr viņām ir vieta. Un mēs saprotam, ka HIV problēma arī nekur nav pazudusi, viņa transformējās, ar to ir jāmāk dzīvot un tev ir jāsaprot vēl jo vairāk. Šīs tad drošās seksuālās attiecības, no kā tad ir jābaidās un no kā nav jābaidās, jo ne visi cilvēki, kuriem ir diagnosticēta šīta slimība, viņi ir lipīgi, viņi ir bīstami un viņi nav nekādi tādi, no kuriem būtu jāvairās. Un mēs zinām to, ka mums arī bērni dzimst māmiņām, kuri jau manto šo saslimšanu. Un līdz ar to mēs viņus nevaram izstumt no sabiedrības un tas ir viens no izglītošanas pamatiem. Rita, kampaņā bez šobām uz veiklu valodu akcents, bet lai valoda veikli raisītos, ir jābūt divām pusēm, kas sarunājas. Vai vismaz rūpīgi klausās to vienu un pēc tam var kaut ko veikli pateikt pretī, nevis dumpīgi aizcirst durvis vai ignorēt varbūt to, kas ar tevi mēģina runāt. Kā ir šajā, nu, tu izēvi tur var atrast, ja tu pretī kāds dumpinieks, kurš vienkārši, ko tu te man stāsti muļķības un viss, siena priekšā. Jā, tie ir mani mīļākie, šie dumpinieki ir mani mīļākie nodarbību dalībnieki, jo tātad viņiem ir visvairāk ko teikt, viņiem vistiešākie jautājumi un patībā viņi arī zinkārīgākie un visvairāk grib zināt šo informāciju. Un vienmēr jau ir jauki, ja veidos tāda diskusija, nu tā kā, ka šī seksuālā izglītība principā nav tikai lekcija, kurā izstāsta, kā pareizi visam ir jābūt, bet tā ir tomēr saruna ar jaunieti par to, kas viņiem ir tātad būtisks un aktuāls uzsprot šo te veselību un drošību un līdz ar tie, tad šie dumpinieki, tiklīdz ar viņiem sāk runāt, nu, kā saka, cilvēcīgā un veiklā valodā, tad viņi arī uztver šo informāciju daudz vieglāk un beigās ir pašu aktīvākie un patīkamākie nodarbību dalībnieki. www.seksavaloda.lv Mēs varam, ka šai vietnē būs daudz apmeklētāju, jo tur būs tiešām uzticama, pārbaudīta un patiesa informācija un nav visādas muļķības jāmeklē interneta plašumos, kas tikai pašam pēc tam kaitē. Jā, varbūt vērts pielikt vēl tehnoloģisku roku, lai tie, kas meklē mātei Google, daudz ko prasa, nu kā primārais hits vai primāra atbilde novirzās tieši uz šo jauno vietni. Varbūt pat to, nezinu, ir padomāts. Ļoti laba doma, ļoti laba doma. Tas varētu būt nākamais solis. Jā, nu, optimizējiet. Meklētāju attiecīgi programmu tur. Paldies, ka atnācāt, paldies, ka skaidrojāt, iezīmējāt šo tēmu. Paldies par sarunu. Lūk tā par kampaņu, kas aizsākas un ar ekspertu diskusiju aizsākas par to, kā tad mēs varam brīvi runāt un sarunāties seksu valodā un arī par reproduktīvās veselības jautājumiem, nu, runāt un sarunāties gan skolā, gan mājās, kas ir pamats, lai viss sakārto.